Re, viss ēters ir te! Tagad mēs varētu aicināt savu skatītājus pacelt acis augšā un paskatīties. Tur ir kāda lidmašīna? Tur ir griesti, Sigur, mums tur ir griesti. Griesti. Varbūt kāds ir ārā, klausās rīt panorāmā viedierīcē. Vai tur ir lidmašīna? Nu, pavisam noteikti lidmašīnas būs Kurzemē, Liepājā, divu dienu garumā Liepāja, būs Baltijas aviācijas galvaspilsēta un aicina ikvienu uz lielāko un vērienīgāko avio šovu. Liepājas starptautiskajā lidostā. Kāda gaisa priekšnesuma ir gaidām? Par to vairāk mēs jautāsim avio šova Baltic International Air Show 2022 rīkotāja pārstāvjumu Arturam Šlasbergam. Labrīt. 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 No to lidmašīna avio šovu šorīt mums neveicās, bet nu, es pieļauju, ka vispār ļoti daudzi nav bijuši. Jā, redzē... nav redzējuši avio šovus savā pieredzē, bet tad būs iespēja to izdarīt Liepājā sezēn un svētdien. Cik tuvu skatītājs būs aviācijai Liepājā? Skatītājs būs ļoti tuvu aviācijai. Katra biļete uz pasākumu ir biļete pirmajā rindā, kā es saku, tuvāk neviens nebūs redzējis tādas lietas, kas būs mūsu aviošovā. Reklāmas afiša ļoti iespaidīgus lidaparātus rāda. Tiešām jā. To visu arī varēs redzēt savām acīm un dzīvā dabā, kas ir? Jā, un tā ir tikai daļa. Tiepat, nu, tie ir tādi, teiksim, tā headlineri, tie lielākie mākslinieki, jā, ja tā var teikt. Jā. Mums ir NATO avaks, kas ir pirmo reizi aviošovā Latvijā, lidmašīna, kas redz visu. Ungārijas Gripens, iznīcinātājs, kas ir saņēmis labākā solo priekšnesuma balvu pasaules lielākajā aviošovā Lielbritānijā, Royal International Air Tutu šajā gadā. Viņš būs pie mums. Lielbritānijas armijas Chinook helikopteris, Red Bull Blanix komanda. Tie ir tikai daži vārdi, jā. Jā, un citi. Man ir sanācis būt arī Liepājas lidostā. Cik tā pateicīga vieta, vide ir šādam aviošovam? Vide ir ļoti pateicīga. Mēs bijām pat ļoti pārsteigti vispār, jā, cik laba infrastruktūra tur ir šādu pasākumu veikšanai. Lielam pasākumam ar daudz cilvēkiem, daudz apmeklētājiem. Protams, ir savas limitācijas, ja mēs skatāmies varbūt nākotnē, bet noteikti aviošovu mēs vēlamies arī turpināt taisīt nākamos gadus. Jā, nu šobrīd mēs redzam absolūti galvu reibinošu skatus, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē, bet saprotam, būs gan triki, gan vienkārši pārlidojumi tāda parādīšanās. Tas tiem smagsvariem laikam. Tieši tā, tiem smagsvariem, ne visiem. Skaidrs, ka tur lielās lidmašīnas tikai pārlidos, jā, bet nu, tas tāpat ir iespaidīgs skats, tā skaņa, tā jauda, kas tur nāk, ir iespaidīga. Bet jā, šī iznīcinātāja veiks pilnu demo programmu ar īpašiem manevriem, pirotehniku, negluši sprādzieniem, bet būs smuki, būs skaisti. Tas nozīmē, ka triku un paraugu demonstrējumi ir jau iepriekš rādīt arī citos aviošovos, vai ir Liepājā paredzēt arī priekšnesumu pirmizrādes? Principā, gandrīz lielākā daļa, ko es nosaucu, ir pirmizrādes. Mums ir ļoti daudz pirmizrādes. Principā, tikai ko daži priekšnesumi ir tādi, kas ir bijuši aviošovos iepriekš Latvijā. Tā kā programma ir nu, vēsturiski, es teiktu, iespaidīgākā, kāda jebkad ir bijusi aviošovos Latvijā. Cik vienību, cik valsts pārstāvētas? O, tad man ir jāskaita, bet mums ir vismaz no piecām NATO dalību valstīm dalībnieki, plus vēl arī civilie dalībnieki jā, no vairākām valstīm. Es iedomājos, cik sarežģīti ir tīri saorganizēt šādu pasākumu. Jūs jau minējat, piemēram, šī lidmašīna, kura redz visu. Jā. Nu, tas ir ilgs process, protams, un ilgs process, ilgas sarakstīšanās, pārliecināšanas, pierādīšanas, ka mūsu šovs ir, mēs šo šovu veidojam pirmo reizi Liepājā, pierādīt, ka mēs būsim lieli, kad uz mūsu pasākumu ir jēga atlidot un parādīt šo te visu skatītājiem. Jā, cik kopumā ir intensīva šī programma, jo, piemēram, jūs minējāt, ja pirmajā rindā cilvēks atradīsies, tad viņš būs vistuvāk aviācijai, jā. Bet, nu, ja visu laiku jāskatās uz augšu, nu, piemēram, vairākas stundas pēc kārtas, kas tad notiek ar tiem? Tur tā lieta, ka visu laiku nav jāskatās tikai uz augšu, tie daudz no tiem priekšnesumiem būs arī tik zemu, ka, principā, varēs skatīties šādu acu līmenī. Varēs atpūtināt tos skrīmējus. Tieši tā. Plus, protams, kā jau tas liels pasākums ir ēdināšana, bērnu atrakcijas, daudz kas, ko skaties arī uz zemes, tā kā visu laiku nevajadzēs mežģīt kaklu. Nu, ko, mēs tiešām ceram, ka būs vislabākais, labākie laikapstākļi lidojumi. Mēs arī. Pilnībā varētu arī izbaudīt. Šie kadri ļoti aicinoši vispār uz Liepāju doties šajā nedēļas nogalē. Paldies šorīt par sarunu, lai tiešām veiksmīgi un izdevies aviošos. Paldies. Gaidīsim. Arturs Šlasbergs aviošovu Baltic International Airshow rīkotāju.